Un tā diena, kā slasas par pasauli atnāks. Un šodien parunā ar bīskapiem, es trīšus maz satiku, tā personīgi parunā. Parunā ar bīskapiem visu, nu, kāpēc, nu, ot, nežinām, es saku, a kāpēc, pestītājus 12 gadu vecumā jau svētnīcā tulkoja, bija rakstu zinātāji, kas prātoja, un Jēzus tur palika, viņam skaidroja, jā, ot. Es saku, a mums, redziet, Jēzus brīdina, kā slasties par pasauli. Bet ko aklais sacīja augstiem priesteriem un farizējiem? O tas ir brīnums, ka jūs nezināt, no kurienes viņš ir. Tas ir brīnums, redziet, viņš neredzīgs. A tas ir brīnums, ka jūs nezināt, no kurienes viņš ir. Bet es zinu, aklais, redziet, ko es saku? Es zinu, ka grēciniekus Dievs neuzklausa. Un grēcīgs cilvēks aklam dzimušā acis nekad nav atvēris. O, redziet, tā vot mums, pats Jēzus saka, kā es lasu, at es visiem parunāju. Mani paldies atvēra tas prāves, viņš paņēma to mašinu, vot, es ar to nobraucis biju, vot. Visiem tāda kā sveša lieta. Un no starp jums redziet, cik tādi nedaudzi, un man tas tie braucieni, tie pirmie, viens aizbēga, otru ap dīki staigā, nav tā, ka vot sirds, ot, man tā gribētos, ka ot, sirds lieta, tā kā es jums runāju, ka ot, ot, ot pa svētiem rakstiem man jau tā vieta nav saprotama. O, man acis atveras, ka cilvēks meklē kaut ko, pie savai tēva, Dieva, meklē, ot viņš malacis, viņš tā atbrauc, tā pazmīgs, ka tur pa dīkiem staigā, pa sievas, pa dārziem, un tad vēl staigā, nu skaidrs, ka Dievs lepno pazīst no tālienes. Kā Dievam patīk, nu, kā saka, pazemīgi, nu, te tik sagiet mums uz misi, un tas pats bīskaps piegāja, vēl tur bijām zakristījā, ka Dievs uz pazemīgiem runā. Vēl cilvēt pazemīgiem, kā saka. Un tāpēc jo, tas ir mūsu. Ot bijam tur pat. Ot jūs tādu lielu gabalu braucat, a mēs tur vajam satikt. Mazāk braucat. Tā kā Jēzus teica, jūs apbrauciet jūru un sauszemi. Iegūstiet sev līdzgatnieku un ne paši ieiet debesīs, ne ievidiet to, kas ir. Vot. Un tāpēc es visu laiku, kā saka, to tādā veidā paturu, ka tā ir īstā patiesība. Redziet, pirmais galvenais tas ir tāds, kaut saprast, mēs runājam tur par degas, par gaisiem. Kas labi lasa no jums? Metnēs lasīt. Jā. Es atnešu žurnālu, es nesu vēl paskatījies. Man iedeva vakar žurnālu, kā katoļu vēstnesis ir rakstīts par tiešām par tādu lietu. Es lūdīt atnešu jums. Ot, jūs mani izlasiet, es neesmu lasīt izskatījis. Tāpēc, ot, kā no Dieva to dāvanu, un otrs, kā saka, Jēzus es norādījums, kā slasas par pasauli, a otrs, kā vienmēr gatavi. Ka, ot, mēs nebraucam tikai uz to aglonu, kā paskatīties vai tam līdzīgi. Ot, tā, ar sirdi mēs gribam tur būt. Es varu pat klāt nebūt ar sirdi. Kur kā Jēzus pie samarītē pie Jēkabakas teica, sieviet, patieši es tev saku, ne šeit, ne kalnos, ne Jeruzalemē, katrā vietā gara un patiesība, jo Tevs ir gars, un viņam patīk, ka lūdzam gara un patiesība. Man tur pa regulāru satu, ka es braucu uz Skanipini, uz Skaiskalni, es šitie braucu, es saku, a pašu galveno vietu atstājiet. Taču Marija var aizlūgt, a Jēzus var izreiz iedot. Celies, ņem savu gultu staigā. Jo, viss. Un to tāpēc, ot, mūsu tāds ir, kā saka, tas, kā saka, kā, ot, kā jūs klausies, tas mani, tā būtu līdz jūtīgi. Bet, a, ot, kā mēs tālāk pasējam? Kā mēs, ot, tālāk tam cilvēciņam pieliekam pie sirds? Ka, ot, mēs tās, to slaidu, to rajavu slaidu, Un paskaidies, slaids visu nedēļu runā par Ukrainu karā 2007. Rajovs, kas gribat zināt sestdienā nedēļas notikumi? Nu, mēs paņemam to, apspļaujam cilvēku, kaut ko gudrāku pateiktu. Grūti klausies, a mēs viņu apspļaujam, a es ko gudrāku, bet viņš gudrāku neko nepasaka. Viņš tāpat daudz reižu raustās. O ne tā, o šitā.
Vai ne tajā vietā. Un, slaistas nopietnāk ņem to visu lietu. Un, bet nu kāpēc sacēt kā nedēļas? Nu kāds kopsavilkums vai ko? A to nedēļas svarīgākos notikumus. Mums katru dienu tas slaids runā tos notikumus. Un nopietni runā cilvēks no visas sirds, kas saka, skaidrs, ka viņš vēl, viņam viņš sāka runāt kapteiņš, viņš tagad parunāš, nu jau majoris. Vot, kas saka, vot, kā, nu, a, nu, a kļiem ir parunā, kļieb soļu ieš, a praudu glažā reš. Kā nevajadzētu daudz glaimot, nevajadzētu daudz pārspīlēt. A ka vot runā to tādu lietu, kā patiesība. Dievam, Dievs no mūsu neko neprasa. Mums mūsu skaidru dzīvi un skaidru širdi. Ka nekam negribam savilt, nekā priekšā negribam ne tēlot, ne sliņķot, nekā priekšā negribam pacelties. Viss vairs Dievs nu, mūsu neko negrib. Un tāpēc jo tādas tās ir vietas. Un tāpēc mums viņas vajag, kā saka, paņemt un zināt, ka mēs esam ticīgi, mums gribas tur uz priekšu zināt, pārliekt, ka par šito grāvi vai ko, kā saka, zināt, ka Dievs atļēja mums katru dienu satikt tā, kā tu vēlies. Un tāpēc un tas, tā satikšanās skaista. Un pats Jēzus mūs brīdina, kad zīmes. A šeit to, ko jūs te ierakstiet, tie cilvēki domā, nu kā tā. A vot pašu pirmo ņemsim. Par pasaulē kā sadalīšana, sadalīta. Vot pats pirmais notikums, ko es atceros no galvas Bībelē. Persies vai mediešu ķēniņa, kas saka, redzējums. Milzīgais cilvēka tels ar zelta galvu, sudraba krūtiem un bronza un pēdējais metals un māls. Un tur paskaidrojums, ka metals māls pēdējā laikā savā starpā būs ģimene nevienāda. Puse viena daļa ticīga, otra neticīga. Tāpat kā Kristus atnākšanas dienā. Divi maļas, divi gultā būs, divi pa ceļies, vienu paļemšu otru atstās. Nākušais redzējums paša pravieša atkal četros daļās sadalīts pasaules pastāvēšanas laikmets. Četri milzīgi zvēri. Par trijiem nav nekā. Naši tur viss, kā saka, gāja, aizgāja, piegāja, a ot, ka jau ka cilvēki zinātu. Ot pēdējiem desmit ragu. No tās valsts būs desmit ķēniņu. Tagad pie varas ieš nicinams cilvēks, kam ķēniņa gods nepanākas. Un tad viss sīki izskaidrots. Viss sīki izskaidrots, kā ieš pie varas. Vot, kādus darbus darīs. Viņa priekšā saplūs, tur ir par caru pašu aprakstīts, kā ķēniņš un ķēniņa dzīves biedra, kuru ķēniņš noteiktu laikus ievarumu darīja, un pavadoņi. Latgalieties tās divas, visas aizies bojā. Un karaspēki Antante, kas priekšā saplūdusi, aizplūs projām. Un tad viss tā šīki. Tad nākošais mums vēl īsāk pateikts pravieša Elija satikšanas ar Dievu. Tur kādiem jābūt notikumiem pirms Dieva atnākšanas. Un pēdējais jau uz Eļas kalna, un pēdējais nav, pēdējais atklāsmes gromta. Uz Eļas kalna Jēzum uzdot apustuļu redzēt tajos laikos tiešu jautājumu kungs skaidras zīmes un parādības tavas atras otras atnākšanas laikā. Un tad viņš noskaita tauta pret tautu, valsts pret tausi. Viet vietam bats nemirs, pret jums rokas pacels, viss kas vēl to, ko mēs pārdzīvojam bezdīvē, viss kas, kā saka. Un lūdziet Dievu, kas lasa pravieti Daniela, lai saprot. Un pie praviešā Daniela, es jau tagad mazliet atpakaļ vētēju, ka viņš ceturto zvēri nevarēja saprast. Un viņš ļoti pārdzīvoja, jo viņam bija desmit reizes vairāk redzēt tajos laikos, kā vērtēja na to gudrību, kuru mēs vērtējam pasaulīgā. A Dieva gara vairāk, desmit reizes, kā Persijas pats šam gudrām zīrietājiem, burvīm tur visi saskaitīti, kā saka, viņš izskatīja, bet pēdējo viņš nevarēja pats saprast, tā pārdzīvoja, ka viņiem bija bailes stāties ķēniņa priekšā, ka viņš izmainījās, nevar saprast, nu pārdzīvo cilvēks, ot no sirds viņš šeit, Dievs, arī
Es domāju, mums katram tādas ir, man pašam tās lietas, ka kaut ko, kas ir, kā saka, kā signāls dūls, bet mēs nesapratam, Dievs, nu gribētos kaut kā, vai tas uz mani, vai tas uz nākotni, vai tas uz to dzīvi, vai tas uz to, kā saka. Un tad atnāca pie viņa, tā kā jūs te šeit stāvēt, vai pie Jaunavas Marijas, atnāca pirms Jaunavas Marijas, tas pats Engeļs Gabrielis, un teica, es tev patīšu tik tiešām, Dieva cienīgs cilvēks. Es tev pateikšu, kas attiecas uz pēdējām dienām, kas pie Dieva debesīs rakstīts patiesības grāmatā. Kas attiecas uz pašu pēdējo Dieva nolikto dusmības laiku. Es to vārdu dusmības negribu uzsacīt. Kaut es skaidru, es šodien skaidru. Pakavēs dusmības. Tāpēc, ka cilvēkam ir augstākā izglītība. Ir, kā saka, vidēja izglītība. Apa svētiem rakstiem tā, kā Jēzus teica, kuris skaidro to līdzību. Izgāt no baznīca, kā šūdien evangelijas bija. Nezinām, redziet? Un Jēzus stāsta, ot to līdzību izgāja sēt ceļmelā kritā, starp eiškiem, kriņšēnā zemē. Ot, un tikai daža labā zemē kritā, nesa 30-60 kartīgus augļus. Un tūlīt jaunais gars izrauk. Mēs aizsisti cilvēki ar to laicīgo dzīvi, ar savu laicīgam rūpem, un daudz ar, kā saka, ar laicīgo tādu, kā saka, uzskatu, ka nevar ko neapgrūtināt sevi, ka lai vieglāk padzīvot, ka mazāk slimot, ka mēs daudz domāsim, mēs grūti slimošam, ātri saslimsim, visāds vēl tās dzielas. Redziet, labā zemē. Un kā tas pravietis pārdzīvoja, kā redzēja un neizprot, un tik viņam ir kā daudz tā gara, nevar saka, izprast. Un Engeļs to viņam izskaidroja. Vot. Un tāpēc tā arī mums. Un pēdējais jau uz Eļas kalna Jēzus, kas lasa pravieti Daniela, saprot, ka tas tiešām pie Dieva debesīs, patiesības grom tā rakstīts, kas atties uz pašu pēdējo, Un lūdziet Dievu, lai tas nenotiktu sabatā vai ziemā, jo bēdas būs grūtnīcām un zīdītājām. Un tāpēc to visu, ne tikai to lūgt vai ko, a vot, ka mēs saprotam, es jau pats šodien, kā saka, vismaz, kā saka, nu negribas runāt labo, saprot, kas ir, es negribu runāt. Es pats jau, kā saka, nu, vairāku simtus intencijā aizvedu uz Agvonu. Un tā pašā nodomā, ka ja to vēl daudz pārpras, ka visa prātīgā radība netiktu pazudināta. Tāpēc, ka, redziet, nu, ko es stāstu, es tā tieši mazu gabaliņu stāstu īstenībā, kad ļaunais gars apsteigā visu pasauli. Tas nogāja uz citu tiemu. Apsteigā visu pasauli. Un neļaunais gars, a Dievs piegāja pa ļaunā gara, ot kā pies pie jūs. Vai tu redzēji manu kalpu iebu? Un ļaunais gars, ka neparvelti viņš divas stundas dienā lūdzas. Es saku, Dievs, es tā cenšos darīt tā, kā Jēzus mācīja, vienmēr lūgties. Un es izlaižu daļu. Tāpēc, kā es ļoti sagūšu, es man teļi nav dzirdēt. Es tikai ievedu lopiņus, padzirdīju, ievedu lopiņus novēlas gultā. Un ej ņem visu, tikai viņu pameti. Pasūtīja Dievs ļauno garu tā, kā ot mēs šodien svētkus. Atbraucam. Ir tagad sacelt vētru. Visu nobojuši, visus tos ēkas sagāza un visus noguldīja sievas bērnus. Visi tur palika nedzīvi. Tagad mežonīga cilvēks uzbruka visus kalpus apšķietā un lopus aizdienā. Un viens tikai tā pasaka, un tas beidz runāt, trešais atskien, otrais trešais. Vat, ir visu Dievs pasūtīja viņu. Un tāpēc, ja mēs padomām, a ko ļaunie gari slikti ir padarījuši. Bet tas Dieva tā, ka ot šodien, ja atgājuši šitā māja nosvīluši būtu, mēs runātu, kādu postu uguns izdarīja. Mēs atbraucam, mums vajag padomāt, šitamā mājā katru, tagad manā laikā jau ne, a tā parasti, katru dienu uguns
dot labumu vāram. Vārī to ēdam, es atdodu šodien, man tā kā sakarstu kaut ko zupā aizietu. Bet nebija ne te, es neko esi, kā ar stu, kā uz ūdeni. Padzēru ar tiem cepumiem, ko jūs pagājušais atvedat. Ja viņi savu, es ar tiem pašmērēto nevis, nevisai mīlu. Man paši tie labi bija tas zodās, ka nav nekas smērēts. Kas ir, tā bez uguns mums nebūtu ne mašinas, ne mums tos apgerba būtu, izņemot tas parastais, tikai lins tās būtu. Un tāpēc tā ir vajag, tāpēc pie Dieva plānā tas pats ļaunais gars, tāpēc kā slimība mums. Kad cilvēks, kā paskaties, es atklāju staigā slims visu mūžu staigā, un tos māca rakstu zinātājs. Un tas brīnums, ka jūs neziniet, nu kur viņš ir, bet es zinu. Un viņi sāka viņu lādāt, ka grēcīgu cilvēku Dievs neuzklausa. Un grēcīgs cilvēks nekad dzimušam aklam nevar atažīt acis. Ak, tu tās grēko zimušais ir mūsu mācīs. Va? Redziet, ka iekvēra sirdī. Un tāpēc ir vajag to visu tā pareizi saprast. Tā arī mūsu laikos. Un tāpēc, bet paldies Dievam, mēs nevienu nevaram nicināt. Kā saka, kā mums arī, kas šodien ir, kas vakar bija, kas aizvakar. Ot, mums priekšā tas karš, par kuru Jēzus pats saka, lūdziet, jo būs tādi spaidi, kāda nav bijis no pasaules sākuma. Un beidas gulstam, lai tas nenotiktu svētdienā un ziemā. Sabatā un ziemā. Ot, ja, un bībelē tā pašā pieši. Ja nebūtu saīsināts, virs zemes neizglābtos neviena radība. Bet izradzētos dēļ, ot šitos mūsu divokalpojumu, mūsu ticīgos, mūsu lūkšanu, Dievs mūsu jau augstu novērtēja. Un ne tikai cilvēks, neviena radība nepaliktu dzīva. Tikai aizies trešā daļa zemes lodies bojā. Tāpēc, ka redzīt, šodien ar to vajadzētu stiprināt tos cilvēkus, pasteļt, bet arī vajadzētu arī norāt. Mēs jau jums stāstīju, ja sieja paša Dieva, tāds, kā Bībelē tā paša pierakstīts, kā Dievs radīja cilvēku, sievieti vīrieti, un pirmos viņam sagatavoja apgirbus. Un tāpat, kā to bauslību, ot, ja sievieti apgirbsies kā vīrietis, kā sievieti, viņi mani riebīgi. Nu, tagad pasavies aglonā, kas tur bija, ot, kas ir, nocējusi skaties, a šeit padaļa gardzniecība vainīga. Es aizpagājuši gata biks, kā es sēdēju, pateicu, prāvis, te mums nekad nekas nav sacījis. Ja sievietie ies svētnīcā ar neapsaktu galvu, sievietie ar svētnīcā ies ar apsaktu galvu par zīmi, ka viņa padota vīram. Viņš atveda sievieti, ot tev būs palīgs. Mies un tavas miesas, kauls un tava kauda. A tagad tā skola sabojāja. A viņai tas uztvera prāci, viņai ir smalkāks sievietē. Un es jau stāstu, jau to es jums stāstu, jo tagad man jau pēc piekuši, bet tāpēc, ka tās sievas klausa. Tāpēc, ka vīrs priecētos par savu sievu. Ot. A tagad kas? Tikai skola. Es šeitos vietas apkalpoju, prasu palāpīt. Ot, redziet, amlītīgi, nekur nekviena nelāpa, neviena pogas nešūja, nekas viss. Potenciāli. Tāpēc, redziet, tāds laikmets atnāca, un arī sievietis nevar tur runāt, visi skolā uz laiku mūcās, viņai spējas ir, viņa dara to. Un tāpēc, nu, tāds laikmets atgāja, un atklās mēs gājām, tas skaidri pierakstīts, pļauja, nogatavojušies, viss eņģeļi stāv, gatavi sirpjus laistlāvā, un Dieva dusmu spiestuve, kā es saka, pilna, un, kā saka, pļaut. Nu, tā pļauja, ot, iekrīt, 26. gadā. Es jau jums runāju, kad? Vēl neziniet, jo es domāju, ka jūs jau to pārdzīvot tādā šausmās pēc Kristus pēdējām vakariņām. Es jums tur uz tīrumā, kur jūs stāstīju. Pēc Kristus pēdējām vakariņām tūlīt, un tur skaidri pieksis. Un debesīs, tūlīt patīkšu par Dievu māti, es tagad iesarpināšu citu. Un par šo dienas svētkiem. Un debesīs parādījās Dieva svētnīca. Un svētnīcā derība škirs. Sieviete gerbta saules spožumā, mēnesi zem viņas kājām, vainaks no 12 zvaigznēm viņas galvā. Ot, kas iet uz Mežu goru, tam lēdzīgi, ot, par šodien svētkiem, kad viņa tika uzņemta debesīs. Ot. Un tā ir pašā svētnīcā, 24, tā pēc Kristus pēdējiem vakariem. Un atskatās Dieva balss. Viss ir noticis, zivinī pārķivni, ot viss. Ot, nebūs tā kā šitam ar Ukrainas karu.
Aš širdį tą iekeršės. Nu va, šies nevaram. Visų laižam. I ką vieni palaiš, tai visi palaiš. O tai vis. O tai vis. Un aš jau jums tuojas teicu, jūs jas duomai, ką jūs ką saka. Vat. Un vairia kamenės nepilna gyvi, bet aš jie kaitliuotis ką šitą dieną. Kristus atnakšana. Vat, nu, aš tiekat negribu jums atsit. Ką saka. Vat, un Kristus atnakšana. Вот. А капец, вот я с ним историю срунаю. Говорю, ему свать, это его подали рунать. Вот, вот капец, Варя, капец меньше. Капец, как всем тем критушеям, бусь, аре, как человеком, савас напилнибас. Он так вот, лай, то гандарить штиститова, он, пец, тас, мацивас, kristīgās, ka škīstītavas pēc pastaras dienas nebūs. Ot, ka viņi atcieta to savu visu, un tagad visi ejam dzīvie škirti pa labi, pa kreisi, un it šitie, kas atcieta, un tagad tas mirklis augšam celšanas. Nes un augšam celšanas iedziet tāda dziela. Ot, mēs stāvēsim, tur laiks viskas apmēram zināms. Bet es negribu teikt, ka arī mani var par muļķi paskaitīt. Pasties, nu, kur viņš mīlis tā viņš iedomājās. Būs tā viņš iedomājās. Ot mēs stāvam. Tas viss sakrīt ar Kristus aiziešanu uz debesīm. Redziet, cik skaists laiks ceļas. Un tāds skaists laiks. Un sāk tumši dzis saule. Pēc saulē lodzies, šo klājas debesis, šā mirklī, ka tikai vēlās debesis, visi augšam ceļas. Šo, ir tam āca mirklī apskatās prāts, viss vieni pa labi, otru pa kreisi. Rakstos lasam, ka ne uz zemes pa labi, a pa debesos stāvēs. A uz zemes tie paliek, un apkārt uguns jūra, ko mēs redzam zilas debesis. Apkārt uguns jūra, un visas tās atbildes. Pirmējam, mana tā jau ir sveitietie, ieiet valstība, kas jums sagatavot, un pasaules radiešana sokuma tālāk, es nesaku, es jau piekus. Nu, varu mani, kā saka, man teļi nav dzīvēt šūt. Tagad es tā, knapi ievedu gotis. Jā, a pakreiši, projām no manis nolādēt. Ot viss. Cau, ja visiem prāts apskaidros, ot, skaties uz šito koka. Ot, visas lapas, visi zariņi, ot, lapas mūsu domas, mažie zariņi, mažie darbi, lielie zariņi, lielie darbi, un stumbris mēs paši, un prāts apskaidrs, viss mums prātā, tik skaidri, kā kokam, pie koka visas lapas. Viss, šā, neko nevajag ņelti. I sapratam Dievu varnību, ka mēs esam kaili un pakreiši, un visi sapratam, kāpēc mums pakreiši. Šā, ar mūsu nekas nerunā nevienu vārdu. Viss, ot, ir cauri. Un tāpēc šeit reci, ka atbrauc, kaut cilvēkam būtu. Vot, tas man pa Bībēja nesamas tas, ka es varētu, tas vajag laiks. Vot, visus tos četros posmos pasaules sadalīta, četros posmos. Un to, ka pareizi saprast, pirmie posmi nav minēti ne valdnieki, ne kas, ot posmi. Piemēram, kurš pats davies, praviets Daniels redzēja, ot, viens tikai piecēlis uz viena sāna un zobos turēja divas ribas gaļas. Va. Viņš arī to nesaprata. A, ot, jau pēdējais, kā ies, nu kuriņies ies, cik valdnieku būs, 10 ragu redzēja, 10 dagu, viss tev konkrēti. Un Jēzus to apstiprina uz Eļas kalna, kur apustuļu uzdot tiešu jautājumu, kungs, kādas zīmes un parādības tavas otras atlikšanas laikā. Tāpēc tas viss tā ļoti skaisti pateikts, un, kā saka, par to nevajag šaubīties, un mums tas galvenais tas mērķis, kā saka, nu, tajā labajā, cik jau varam, ka Dievs pats paķim neprasa. A tajā labajā prasot, es esmu savā vietā. Ot šodien mēs ejam, bet tikai išejam. Negribas teikt, bet tikai tā rindā nostāšies. Saprotiet, redziet, kāds pārdzīvojums, kā tev pateikt, kā teikt tev, kur
iekos. Tagad jūs pasēvrieties visus gadus, jo pagājušu gadu es par aizpagošu neatceros. Un šogad, tā saka, to visu valdību, un vēl tur komuniju dalīja. Tur man taisni no Kauna vajadzēt īsti sadegt. Tā kā Jēzus teica, viņi skatās nesaprot. Šitie baznīcas priekšā, visi kā ir krievu ticības, kā saka, Lutara ticīgie, prezidents, visi, nu te tā piekli, tā kā tā aizgūsa tur, ja tur dala visu komuniju. Viņi ir apsargāti, nu tā dzemē dala kaut visu komuniju. Tur man no Kauna vajadzētu sadegt. A viņi neko nesaprot, labi dara. Un tāpēc, ka tev, un tie, kas tos sievietes sagriež, un tāpat, kuras sievas slik dara, pasavirēs, viņi visi domā, ka viņi gudri un labi dara. Viss. Un tāpat šitā mājlietā. Tāpēc mums Dievs ir, nu, tā knapāk dot tās redzējumu pa tiem pašam, kā saka, Dieva norādījumiem. Un tāpēc mums, kā saka, vajag, pri visur, kā saka, sevi ielikt Dieva skaistējos bauslību rāmjos. Ja mēs ielikuši sevi skaistējos Dieva bauslības rāmjus, a kā tie galvenie rāmi ir? Es atkal vajag domāt, kas sevi paaugstinās, tas tiks pazemināts, kas sevi pazemināts, tas tiks paaugstinās. A te no sakras nezgan, tikai tajā rindā apstāšīties. Paklaušēt. Nu, vat. Un tāpēc, ko tu darīsi, tāpēc, un tā viss tāpat apusēļa laikos ir bijis, tur nevajag neuztraukst neko, kuri cilvēki neprot sevi mērdēt, viņi vienmēr tā darīšu, pa ceļi gājas, strīdējas, kas būsim lielāks. Apusēļa Jēkaba un Jāņa māte aizgāja priekšā šādiem apusēļiem, un Jēzum prasa, es tev gribu vienu lietu lūgt, nu kādu, ka mans dēls tavā godībā viens labai otrs kaisē, un visi dusmojos, redziet. A kā būtu tā mātei pazemība, tad viņa pateiktu tā, kā Davids teica. Kungs, cik labi tavā namā piestiepšņa. Amen. Atnešu tūlīt to rakstu man, lai mēķinis pārlasi man pašam jau. Tā saka, man, es tik vakar man atnesa. Vot, A kur tā vēl meitene? Kur tā vēl meitene? Viņa paliks tur viņai. Nu, sauc šur. Sauc ir šur. Te pie mani tā kā kolkozā. Aha. Sēsties kas, kur variet, ne? Kā mēs gaišies ir meklējies, pasauliem beigas. Kad teica, lieliem burtiem virsaks ierakstīts. Nolasiet mani, ka mani pašam nemotīties. Tā, ka pasauliem beigas, jā. Ina? Es neredzu vispār ne ar brīlēm. Tikai tā skaidrā klasē, es pakulus, man ir aparatīvs abām ausim, bet nekas tur man nesanāk. Tādu virsrakstu, ka pasaulē beigas satura, es neredzu. Ir vai nav? Nav. Nu skaties, ja kaut kur jābūt lieliem tiecēvīļi, es jau pasīju vai pasvītrot. Nē, tur lielu kropņiem burtiem uzrakstīts virsraksts. Tu sāc par pēc kārtas pārškirbi. Un tas, kas parakstīs, tur ir viss, kas man tā pa telefonu runāja. Vot. Saule pazudīs, mēs to uzināsim pēc 8 minūtēm. Tas ir tas? Man tieši ir jādeva to šo žurnalu. Nu? Nav tas? Pasaules gals jau rīt, rekur. Nu vo, tik porlasiet, ja, tikai tā šotka paklausies, ka es mani dzirdēt. Es jums tās gribu uztvert, vai tas cilvēks, kas rakstīja, vai viņš tiešām pamatos svētiem rakstiem, vai viņam ir saprašana, vai tikai tā nopaļots, ka ot būs. A kur, kā, kas da, kam nav. A te vajag tieši, ot, kā saka, ot, pirms, kā saka, ot, sākt, ka ot. Autors ir priesteris Dmitrijs Artjomovs. Ja, un raksta nosaukums pasaules gals jau rīt, jautājums zina. Jā. Jā, ar šo atbildi pilnīgi pietiek, un šeit varētu tālāk neko nerakstīt, bet es apzinos, ka ar tādu apgalvojumu mierā nebūs ne redaktore, ne lasītājs. Baznīcas stūros izplatītās pagrīdas pravietojumos būtu jāsmē ziņas par to, bet par visu pēc kārtas. Tas bija ievads.
Jā, jā. Bet nu pēc kā. Tur baigi garais gabals, ne? Četras lapusītes, jā. Nu, vot man teica, ka saka, vot. Tik tā, vot, lasīt. A, kur tā meitina to, paslausiet to, lai viņi klausās. A, ko viņi atbraukusi, kā saka, un brauks neko nežinās, kā saka. Nu, tā. Mūsu līdz Rīgai jātiek ir. Nu, tiek tas nav nekas nu, nejau kājami. Mēģinu tempā varēsim? Četras lapas. Nē, četras lapas pus mēs netiksim. Galvā. Mēs netiksim. Es varbūt paragrāfu, pirmā paragrāfu izlasīšu. Labi, nē, nē, o tā, kā zini, kas lasīs. Ar noslēgumu tad varbūt lasīt. Būtu tāda noslēguma, ar tos varbūt tāds izie, kāds ir. Tos vēlos burtiem, kas ir rakstīts ar to. Labi. Tā, nu, te, tas ir tas, kas ir izvēlti. Debeskāpšanas notikumā Kristus aiziet, bet vienlaicīgi paliek. Šī viņa klātbūtne patiešām ir jauns tuvības klātesamības veids, kurā ticība spēlē svarīgu lomu, jo mēs nejūtam, nevaram pierādīt viņa klātbūtni, bet ticam, ka viņš ir mums reāli, nevis abstrakti. Nu tādus varētu nelašīt, ja to uz ko tas pamatos, tos baznīca, o tā ot pārēt, no tā, kā vēl sejo pausam cita lieta. Nu labi, pēdējo. Pēdējo. Nē, ne pēdējo, bet jā, ot mēģināt tā visu pārskatīt, jo tā, kas... O Dievu nav, mēs nevaram, diemžēl mums jābrauc ir. Kur atelpa, kā saka, ir... Un teliņus vajag dzirdināt. Vai. Nu, bet pēdējais izskatās varētu būt, varbūt, interesanti. Tā. Nu labi. Pēdējais paragrāfs. Ir tāds teiciens. Dzīvo katru dienu kā pēdējo, un noteikti kādreiz tev būs taisnība. Tā būs pēdējā. Mēs katru dienu varam droši teikt, ka Kristus atnāks rīt, bet ne tāpēc, lai kādreiz trāpītu īstajā dienā, bet tāpēc, ka tiešām viņu gaidam un pēc viņa ilgojamies, jo viņš ir jēga visam. Nu, šitie jau man izdējus nepatīk. Nav, ot, mēs izsakam savas domas, bet kur pamatojums ot tieši nodiems, ka tur viss svētais rakstos tik šeit aprakstīs. Nu, tad ir četras lapas jāpēr. Ot, ka visas ot man pārlašītu, ja baziniet skaļāk man dzirdēt tās pašo, ka a šitie ot to, ko viss tu tagad nolašī, tam ar Bībeli maz darīšana, tam tikai ar ticību darīšana. Ar Bībeli norādījumiem konkrētiem nav nekā tur minēts, ot kas ir. A tur vajag konkrēt, ka visu apustuļu uzstādīja jautājumu. Pirms apustuļiem, kad tie bija ebri aizvesti uz verdzību tūkstošu šamatnieku, tam līdzīgi tādā. Un tā redzīja, ka tie visi parādījumi pašam kēniņam, praviešam, kā saka, Elijam, un tā jautājums, un atklāsmes grāmatā jau viss vēl aprakstīts. Un ka ot kotri, ot šitamā vietā norādījums, o šitas sakrīt ar tādu laiku vai tādu zīmi vai ko, o tas man būtu... Tad te jāpapēda, tā ir labi. Viņi izlasīs, un vakarā piezvanīs un izstāstīs. Vai rīt no rīta. Nē, nē, es nevaru atdot, tas nav man. Nē, nu viņa ir, viņa dabūt. Būs, viņai ir savs, jā, jā, jā. Savs numeriņš ir, jā. Tas ir tā to vēstnes, vai kas esi? Nē, nē, nu jā, kā nu vēstnes. Numuri, vēl skaties. Tāds mums ir, tāds mums ir, paldies, kāds numurs. Jā, jā. Kad Rīgs atvienā? Debesis. Nu, pēc vizuāli var jau pačķert, un numurs tas ir... Numurs debesis. 11. augusts, 7. numurs. Jā, jā. Tas ir tagad svaigais. Jā. Tā kā noteikti mēs to turpinām. Jā, meitene noteikti izlasīs. Meitene ir jautājums, man arī jautājums. Mums ir divi jautājumi, kuriem mēs gribam dabūt atbildes dikti, un lai mēs paspējam vēl pirms saurieta. Jā, ir jautājums. Vai es sākšu? Mans jautājums ir tāds. Braucu uz Aglonu, vienreiz ir mēnesis, pagājušo pēdējo reizi, tas ir 22. Gadā, iepriekšējā vasarā, Ojārs Jansons sēdēja blakām un cilvēki redzēja fotogrāfiju, bija tāda varevīksne, un varevīksne bija tāda kā divmātas kontora attēls, un nu, ticīgiem ļaudiem tas tā kā diezgan viennozīmīgi, jā, ka tā ir tāda zīme, kad svētības zīme, pozitīvā zīme. Šogad, citu gadu vēl liels mēnesis, šogad mums bija... nebija nekādas tādas zīmes, izņemot piena ceļš. Izņemot piena ceļš naktī, tas ir pēc krusta ceļa, ļoti, ļoti tumša, malna tumsa, tas bija tavs jautājums pareizi, jā? Arī reizē ļoti, ļoti tumša un reizē daudz, daudz zvaigznes debesīs. Un, jā, un tas ir tas jautājums, ja mēs, Jēzus Kristus saka, ja jūs protat tulkot dabas parādības, Ja jūs pat tādas lietas, nu, tās jūs protat tulkot, tad arī tas, kas notiek
Bibliskā izpratnē tas arī būtu jāsaprot. Viņas arī ir principā ļoti skaidrs, kā tu teici, par tiem kokiem zariem diktēts. Bet jautājums ir tāds, kas tad ir šī gada zīme, parādība, jeb neparādība? Vai kaut kas bija tāds, kas Julianu Butānu priestu uzrunāja šajā Aglonas vizitācijā īpaši kaut kas... Maģisks, tieši vai netieši? Kaut kas tāds bija? Nē, es jums jau toreiz stāstīju uz lauku, ka bijam, ka saka, viņam vajadzēja attālāk atiet un to mašinu un to mežu nopotagrapēt. Un es jums toreiz skaidri teicu, ka Jēzus izdziedināja slimo un viņi prasīja, ka saka, jo par Jēzu pats zini, ka viņš darīja brīnumus, kad viņš pateica, Grēki pret svētajo garu nebūs piedot ne šai, ne pasaulē. Kāpēc? Ka viņi pateica, ka viņš izdzen ļaunos garu virsnieka Belzebubas spēku. Vot. Un tāpēc viņš pateica viņiem, jums cita zīme nebūs dota. Otrā reize, kā tikai Jonas zīme, es jums toreiz stāstīju, vot, kā Jonas trīs dienas bija Lielzivs vēderā, tā arī cilvēka dēls būs zemes klēpī. No, tagad cilvēks iztver tā vienkārši, a tur vienkārši nevar iztvert, neviens pats sevi no kapa nevar piecelt, a jums būs Jonas zīme, kā Jonas pēc trījām diennaktiem bija, kā saka, no nāves kapa izgājas vaļā, un šitie pats sistais savu sirdi pordurtu, kā tas Toms teica, kā mēr pirkstus neilikšu, un pirkstus līdz visu, un viņš cēlās no kapa. Un liecību deva karavīru, kurus pastādīja, tā paties jums devu liecību, kā ja tas notiek 26. Gadā, tad liecība tāda, ka šis gads ir grūtāks par pagājušo. Nākošais gads būs grūtāks daudz par šito gadu, un pēdējais, 25. Gads jūs blaku sēdējat. Bats un mēris. Šo. 25. Jau pavisam glūts. Viss zin, ka tas tāpat viss jau durvīs. Vot viss, ot kāds ir zīmes. Un mēs neko, kas Bībelē rakstīts, to, ko jūs rakstīt tās zīmes vai tos pārģības, tas, kas rakstīts, tas ir sakrīt tas to, kas saka. Redziet, kas ir tumšs ceļš, ka grūtības mums priekšā un... Atgriezieties un nožēlojiet grēks. Daudzi krišķismu sumā. Kur Dievs? Kāpēc nedot visu ko? A mums vajag pateikt, Dievs palīdz līdz galam aiznest par šo škīstītavu, kura maz daudz vieglāka par škīstītavu. Palīdz mums izciest, pārvarēt un aiziet līdz bērķim. Ot viss. Lūksimies. Tur viss saprotams, viss. Es jau jums to es jau visu skaidroju. Visu skaidroju, bet nu, jums kas nepaliek tas prātā, kas saka, tam līdzīgi. Es šodien tam cilvēkam runāju, kas mani atpieda šopredis, kura mašina stāvēja pagalmā, tam līdzīgi, kas saka. Bet, nu, viņš, vai es šitā šienā runāju, vai viņam viņš mācītājs, vai viņam šienam, vai ko, vis, vai viņš visu laiku tikai sēž un mani komandē. Oi, tu lēnāk brauc! Tad es, kā saka, jau te piebraucam pie ratniekiem, es saku, tagad te asfalts, bet saku, bet ziniet, kā es nebraucu, es viņam sakot, es katru slīpumiņu izmantoju izsledzātrumu. Kā saka, mūsu, ka skolā mācīja, tas 70. Gados bija, kā saka, bet skolā mācīja, tas ir zubrēšana, kā ieslēdz vienu mani pagājušu gadu vedu zagu, un viņš neviens reiz nepārslēdza. Es katru slīpumiņu izmantoju. Un viņš kā ieslēdza ratniekos, nevienas reiz nepārslēdza, ko esam kalna tie paši apgriezieni, kalna visu tev, bet es nevienas reiz nemācīju. Ka vot šitie reizie tāpat kā sievam ar vīriem, ka vot šitie vot tu sēdētu, nu, vecāks cilvēks tam līdzīgi, kā saka, varbūt ko var labu paņemt. Tāpat par to Bībeli mums ir, ka vajag pasaklausīt, varbūt ko labu paņemt. Nē, mēs nezinām, mēs negribam zināt, tu tā mēs dzīvojam. Tu malāc interesējies, ja tie, kas bija iepriekšēji redzēt, vieni mani pavisam nesagaidīja, otri tie apdīki staigāja galvu tā augstu pacēluši tam līdzīgi. Man tā, zvaņi, nu, man nav žalas, kā tas lai kur grib, kā grib, bet, nu, ja atbraucat pa Dieva lietas, nu, pirms vajag saprast, kas es esmu un kāda man jābūt stājai. Jo lepno Dievs pazīst no tā lienis. Es ot, par tevi runāju, ka ot, malacis, ka ot, viņam, man liekas, teicot, ka viņam tāds ir kristīgs gars.
Tur bez gada, bez nekā, viņi tā kā domā, ka pateiks kaut kas te jauns mums priekšā stāvēs, kaut kas pārsamainīsies, a to vajag tā saprast, ka Bībelē pierakstīts, ja kas no Bībeles atmestu komatu un citiem tā mācītu, debes valstību būs vismazākais par komatu. Ka visam iesam atbalsts pravisti, pie mani kolēģi, kā grib sauc, viņi visādas rodas masoni, tur viskas, es saku, viss tas itā mēs tikai ļauj citus kārdinam un paši grēkā ieslīguši. Ka mums, ja nav pamatots uz svētiem rakstiem, saka, mūsus tāpat seminārā mācīja, un tāpat arī Kristus gars mūsus māca, un tāpat aiziet tūkstošam gadu līdz Kristum, arī, saka, pat tie ticīgi kēņeni visu, kas ir to pašu Daniela bija svieduši lauvu bedrā, kas saka, ka redziet, ka viņi vārdu pateikto vienmēr pildīja, to Daniela viņš negribēja iemest, bet viņu piespiedēja iemest, kā saka, viņš ar savu gredzenu apzīmugoja, ka viņi ļaunamu neizdarītu, kā saka, un visu, kā saka, un rītā neēdis vakariņas neko, rītā saulē nav izlikusi, un viņš par gabalu iet pie bedres, Daniel, vai tavs Dievs, kuram tici, sargāja tevi? Lai dzīvo kēnei, kēniņš! Manā sirdī ļauna nav bijis. Dievs aiztaisīja lauvam rīkles, un lauvas mani nav skārušas. Danielu izvilkt, visus sasviest, un visus gaisas atrieca. Bērnus, sievas, un viņus pašus. Tāpēc to visu vajag tā pareizi saprast, kā saka, un ja mēs ar to, ko runājam, gribētu palielīties, mūsu viss tas nulle. Es ar to pēdējo spēku, es gribu atpūsties, bet es saprotu, ka jūs ar labu sirdi brauciet un meklējiet, kā saka, un ne tikai meklējiet, jums tikai vajag papildināt, ka tas ir, pretī tam mērķim mēs ejam, ka Dievs atļaus, mēs to satiksim, a ka no Dieva mums vajag izlūgt izturību žēlestību. Oti viss mūsu gals un mērķis. Adāma tā nav atgājusi, tev kaut kas nav pareizs. Nu, tad noskaitam lūkšanu, tad lūkšamies. Kaut kas nav pareizs. Un mēs sāpēs tevi meklējām, o, ka mums vajag, mēs atgājam lasam, sāpēs Dieva patiesību meklējām. O tad, a, ka mēs tikai tā palasīsim, o, tie viņai to, ko palasīt, tur nav uz to. Virsraks tāds, a to, ko lasiem, tas ir ticības lieta. Kā vot ticēt vajag, ka mēs Dievu neredzam, ka mēs ticam tam liecīgi. A tur nav neko. A tur, ka jā, ir patiesība aprašīta, man interesanti. Ot, svētajos rakstos, vai Jēzus, vai pravieša, vai atklāsmes grāmata, ot rakstīts, viņu jāsaprot tā, un viņai piepildījums tāds. O, tas pareizs. O, a ka tā te tikai pateiksiet, tas pavisam, kā saka, tie tā runāšana. Tāpēc man tas, kā saka, interesēs, vai viņš, kā saka, to pareizi pasniec vai nie. A kāpēc jau tādu? Tā, tagad klausies. Jā. Klausies rakst. Putinu agresoru, Aļoši Ļošiņki Lavrovu, Šaigi, Šaiki Šeļonek, virsakstu izlaižu. Ukraina strana герой. Путину агресору Алёше Лёшеньке Лаврову, Шайги, всё, Шайки Шелёнок, роги обломала, штаны содрала, яйца оторвала, голой жопой костраков своей страны прогнала. И далеко за Москвой в Сибирь зашагала. И живых в вечную мерзлоту, живых в могилу закопала. И говном русских солдат, что на Украину творили, написала, эта дрань, боль не будет вонять, и другим спокойно жить никогда не будет мешать. Амин. Амин. Тай латнак мумс тава валсиба. Тава валя лай нотека, дебеси и стари вирь земес. Мусы их денежки вамайзи, додь мум шоди. Un atlaid mums mūsu parādus, kā arī mēs atlaižam saviem parādniekiem. Un neļauj mums grēcīgajam kārdu, tā atpestī mūs no ļauna amni. Svēti kungs Dievs, lai mūsu svētī un lai mūsu sargā no visa ļauna. Kungs Dievs, lai dara gaišu savu par mums un mums ir žējus. Kungs Dievs, lai pievērš mums savu vaigu un dāvā mums savu svēto debesu mieru. Lai svētī mūs visvarenais Dievs, Tevs un Dēls un svētais gars, Dieva žēlastība un žēlstība tagad un vienmēr ar mums. Amen. Amen. Amen.